Pēc sākuma klausīšanos lūdzu izslēgt savus mobilos tālrunus. Ko skatu vērtēs? Žūrijas komisijas priekšsēdētājs, noslēguma koncerta Zvaigžņu ceļā mākslinieces vadītājs Cēsu virsdirdiens Mārtiņš Klišāns. Jāsaprabīto Latvijas mūzikas akadēmijas kora dirigēšanas katedras vadītājs Sigulds korā priekš virsdirdiens Jānis Baltiņš. Dziesmu svētku virsdirigente Rīgas pilsētas sieviešu kora nogras korā priekš virsdirigente Aira Birziņa. Dziesmu svētku virsdirigents, Tavs kora aprinķa virsdirigents Gīns Cepelnieks. Dziesmu svētku virsdirigents, Rīgas pilsēta Rīga kora Valmieras un Valmieru Valks kora aprinķa virsdirigents Ivars Cinkus. Nacionālā kultūras centra tautas tēva eksperta Aneta Karlsone. Dzied, Latvijas svērināta advokātu kolēģijas starp jauktais koris. Mākslinieckais vadītājs Pēteris Vaickovskis, diriģente Kristiāna Vaickovska, kormeistara Māra Vaickovska, koncertmeistara Ilze Dzērbi. Latviešu tautas dziesmu Alfrēda Kalniņa apdrēda dziedocinu dziedotāvu. Lūcija Garota – mūsu tēvs. Latviešu tautas dziesmu Jura Karlsone apdrēda ūdens sauca akmens ilgt.